Sveiki, mīļie draugi! Pavasaris ir ne tikai mans dzimšanas dienas laiks, bet arī mūsu reģionālā direktora Muki dzimšanas dienas laiks. Un tam par godu 12. Nedēļā mums, jums, ir 5 īpašie piedāvājumi papildus. Tātad pirmoreiz pārdošanā mums būs Exploris sērijas termoglāzes mūsu burvīgās ikdienā līdzņemšanai un ekskluzīvai dāvināšanai piemērotās termoglāzes, kas ilgstoši uztur dzērienu temperatūru, 3 dažādos izmēros. Tātad 230 ml glāzīte būs par 34,90, tad 350 ml glāzīte, ar skaisto dizainu, būs par 37,90 un lielais brālis, tātad 470 ml, būs par 42,90. Redziet, nu tāds skaists trio. Tad, nu sakarā ar to, ka, protams, mūsu reģiona direktors ir vīrietis un mēs atzīmējam vīriešu dzimšanas dienu, būs vēl viens vairāk, es teiktu, bet tomēr ne ļoti uz vīriešiem orientēts izstrādājums, tātad metāliskā uzkodu kārba, pusdienu kārba, sauciet kā gribiet, šāda te, ja, kas arī nav bijusi kādu laiku pārdošanā, bet ir ļoti iecienīta un ir labi, ka viņa atgriežas ar sadalītāju, tātad kārba, kas nebaidās. Atšķirībā no mūsu pārējām kārbām, no, arī no asākiem priekšmetiem, no griešanas, jā, ar sadalītāju. Nu, paņemt ļoti labi ir līdzi lidmašīnā vai piknikos, jā, tāda skaista, eleganta, ekskluzīva dāvana. Nu, arī vīriešiem, kuriem mēs bieži vien ir tā, kad ir jādāvina dāvana vīrietim, un tad vienkārši jūs laužat galvu. Nu, tā tas ir tā kā trīnieks vai skaista metāliskā uzkodu šāda te kārbiņa. Tilpumā 700 ml, cenā 39,90. Un vēl būs signatūra melnā kārba, lielais izmērs, tikai par 24,90. Tā kā svinam pavasari kopā ar ekskluzīviem tapravēr piedāvājumiem 12. Nedēļā par godu Muki dzimšanas dienai. Mīļie draugi, vai jums kādreiz ir gadījies tā, kad ir draugs, vai jums kaut kur ir jāiet, un jūs nezināt, ko lai uzdāvina? Jo, nu, ko lai uzdāvina tam, kam viss ir? Nu, tad es teikšu tā, ka tad jūs varat uzdāvināt Tupperware ekskluzīvās sērijas. Jā, es atļaušos nosaukt viņu par ekskluzīvā sērija Exploris. Tātad, tie jaunumi, tās ir termoglāzes. Mēs zinām, ka ir termokrūzes, ir termos, ir dažādas termolietas, bet par termoglāzēm es domāju, ka ne katrs būs dzirdējis. Un Tupperware, kad mums iet līdzi laika gaitām, vajadzību izpausmēm un tam līdzīgi. Un šeit mums ir tādi ļoti skaisti jaunā dizaina brāļi, mazāks vidējais un lielais. Jā, mēs zinām par citiem brāļiem, bet arī šos mēs varam nosaukt par brāļiem. Tātad šīs te termoglāzes. Nosaukums Exploris. Jā, tātad kāpēc? Nu, tāpēc, ka ar šīm glāzēm mēs tā teikt, izpētam, un iegūstam jaunas zināšanas, mums ir jauns dizains, tā teikt, jauna lieta, termoglāze, ja, kas mums līdz šim nav bijusi. Un arī šeit pat uz logo ir tādi kalni, jūs varbūt šeit neskatāt, bet tur ir kalni. Tātad ejam kalnos, kāpjam kalnos, izpētam, atklājam jaunas virsotnes un tā skaitā kopā ar šādiem te ekskluzīviem produktiem. Tātad, termoglāzes. Nu, kāpēc? Nu, tāpēc, kad mēs atkal domājam par to, lai mēs neatstājam liekus atkritumu kalnus aiz sevis, mums ir sava stilīgā glāze, modernā dizainā, ļoti tāda, nu, patīkama, jā. Viņa neslīdēs, ja mēs paņemsim ar slapjām rokām, mums neizkritīs no rokām kā cita materiālā izstrādājums, piemēram. Jā, tad mums ir iekšā ir metāls, tātad divpusējā sieniņa glāzei. Varam izmantot arī vienkārši kā glāzi, bet, protams, doma ir tāda, ka tā ir termoglāze temperatūras uzturēšanai. Tātad no kā sastāv? Sastāv no pamata glāzes. Tad ir vāciņš, kuram ir divi silikona elementi. Tātad šeit mums ir silikona gredzens, ja, kas ir domāts, nu, tīri tā iemesla dēļ, lai tā glāzei vāks aiztaisās un nofiksējās. Un tad mums ir šī te silikona tāda atvere, ja, uz vāka, ko jūs vienkārši noņemat noskat dzerat, pagriežat pa 180 grādiem, nu, un tad jūs no tās glāzes varat padzerties. Ja? Ļoti ērti.
Kāpēc vēl es teikšu tā, ka šī atvere ir no plastmasas, un tas ir ļoti praktiski, parocīgi un droši? Tāpēc, ka, ja jūs dzerat no, nu, mēs visi zinām fiziku, ka metāls temperatūras ietekmē sakarst. Tātad, nu, mēs negribētu vēl pie tam apdedzināties ar karstu dzērienu. Lūk, tā kā jums būs ērti un droši padzerties. Vēl atcerieties par vienu lietu, ka zem tās silikona mēlītes, zem tā silikona ir tāda viena maza caurumiņa atvere, kas ir domāta karstā tvaika, nu tā, ventilācijas atvere, sauksim tā. Jo karstajiem tvaikam ir no kaut kurienes jānāk ārā, lai jums vienkārši vienā brīdī, nezinu, nebūtu bum, un karstais dzeriens pa gaisu. Lūk, un tā iemesla dēļ var gadīties tā, ka ja jūs, piemēram, to glāzi nometat vai, nezinu, iemetat somā, tad tikai pa to mazo atverīti, pa šeit nē, pa mazo atverīti var dzēriens sākt, nu tā teikt, pilēt ārā. Tā kā, ja jūs lietojat glāzi, transportējat glāzi, lūdzu lietojat viņas vertikālā pozīcijā. Tad jūs būsiet pilnīgi droši, kad nekas jums tur liekas neiztecēs, neizpilēs un, tam, un tā teikt, nezinu, nesabojās jūsu somu vai tērpu. Lūk, jā, tātad trīs izmēri ir pieejami 230, 350 un 470 ml. Jā. Mēs zinām, ka mums, protams, arī ir vienreizējās glāzes, kad mēs ejam pirkt dzērienu, bet ja mēs ejam ar savu glāzi, tad mēs ļoti daudzās vietās iegūstam arī finansiālu atlaidi, kad mēs pērkam ar savu krūzīti, un nu, gal galā mēs pērkam ar savu krūzīti. Mēs esam droši par šo te izstrādājumu, ko mēs lietojam, jo, nu, lai cik mums neteiktu, ka tās ir kartona, papīra, glāzītes un pēc tam dabā sadalās, nu, tā īsti nav, jo viņas ir apstrādāts ar speciāliem materiāliem, lai tas dzēriens. Nu, padomājiet paši, ja jūs ielējat šķidrumu vienkārši papīrā, nu, ūdeni ielējat papīrā, tad ir dabiski tas, ka tas papīrs samirks un ļoti ātri sadalīsies, un jums ātri tas dzēriens, nu, vienkārši neturēsies glāzē un glāze izirs. Lūk, tā kā tās drošās vienreizējās glāzīs, mēs nav tik drošas un dabā ilgstoši sadalīsies. Ja sadalīsies līdz galam. Lūk, bet šīs glāzes, nu, jums būs pašiem sava stilīga, eleganta dizaina glāze, ērta lietošanā, ļoti ērta mašīnā, ja, jo visi izmēri, redziet, tie izmēri ir vienādi, vienkārši ir uz augšu viņi lielāki. Ļoti ērti ir ievietot mašīnā tajā dzērienu traukā, nu, dzērienu traukā, nē, bet dzērieniem domātajā turētā, ja. Tā kā visi trīs izmēri derēs. Un vēl, piemēram, ja jūs, nu tagad mēs esam visi tik ļoti skrejoši, un mums ir līdzi tur kaut kādi savi pulverīši aplējamie pagatavošanai un tam līdzīgi, tad termosā jūs, piemēram, īsti auzu pārslas neapliesiet ar karstu ūdeni, lai viņas, nu tā teikt, tā tumu sagatavotos, un jūs varētu ēst to putru, tad šeit jūs to varat izdarīt, jūs varat sagatavot savu putru un vēlāk vienkārši izbaudīt ēdienu. Ja jums nav mūsu citi ēdienu speciālie termos, protams. Lūk, tā kā atkal mums ir savs transformers ar daudzām funkcijām vienā izstrādājumā, un arī apakšā ir plastmasas, ja, tā kā, ja jūs viņu, nu tā teikt, pasitīsiet, bet tas nenozīmē, ka jums ir tagad jāņem un jāmēģina viņus visu sasist, nekāda, tā teikt, dehermetizācija vai kā to nosaukt pareizi nenotiks, jo šeit nav termosa sistēma, šeit ir vienkārši tāda termo aizture un, nu, nekas jums ar to izstrādājumu nenotiks. Tā kā tādā veidā. Un tad, ja jūs, piemēram, nezinu, strādājat darba vidē, kur jums ir telefona zvanī, klients vai kolēģi un tam līdzīgi, un jūs no tās savas, nezinu, nelaimīgās tējas, ka rūzes skrēdat visu laiku projām un atnākat atpakaļ un kafija ir augsta, tad atkal šeit ir glābiņš, jo jūs aiztaisat ciet, temperatūra tiešām ilgstoši tiek uzturēta, un jūs atnākat pēc sarunas un turpinat baudīt savu silto dzērienu. Un, protams, vēl kā jūs redzat, katram termosam, nevis termosam, termoglāzē, man vienkārši termos jau novērš uzmanību, katra termoglāze ir šādā te skaistā kartona iepakojumā. Tā kā, nu, jums arī ar dāvināšanas iepakojumu nav, tā teikt, ļoti jādomā, kā to iepakot un tā, jo, principā, iepakojums ir asketisks, dizains ir ļoti skaists,
Un es pat teiktu, ka te neko lieku neprasās, paņemiet vienkārši bantīti, uzsieniet un ļoti skaisti varat uzdāvināt un izmantot kā tiešām tādu modernu, dārgu, es teiktu, pret cilvēku, jo jūs, nu, tā teikt, jums cilvēks ir dārgs, jūs dāvināt kvalitatīvas lietas. Nu, tā teikt, ļoti laba dāvana. Un, protams, atcerieties, ka kvalitatīvas dāvanas vajag sākt ar sevi. Ja? Tad, principā, sev uzdāviniet kādu izmēru, jo izmēri ir dažādi, jo mēs katrs esam dažāds, un lietošanas ieradumi arī ir katram dažādi. Tā kā šeit jūs varēsiet izvēlēties gan sev, gan kādam tuvākajam kādu tiešām labu dāvanu. Un, kā mēs zinām, cilvēki ir jānovērtē un pozitīvas emocijas ir jāvēro, un kopā ar tāpravērto darīt ir pavisam vienkārši.